Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Jānis 2. Nodaļā. Trešajā dienā bija kāzas Galilejas Kānā, un Jēzus māte bija tur. Arī Jēzu un viņa mācekļus uzaicināja uz kāzām. Kad pietrūka vīna, Jēzus māte viņam sacīja, tiem nav vīna. Tad Jēzus viņai atbildēja, sieviete, kāda man daļa par to, mana stunda vēl nav atnākusi. Viņa māte sacīja kalpotājiem, ko vien viņš jums saka, to dariet. Tur bija nolikti seši akmens trauki ūdenim pēc jūdu šķīstīšanās paražas, katrs no tiem divi vai trīs mēru tilpumā. Jēzus viņiem sacīja, piepildiet traukus ar ūdeni, un viņi tos piepildīja līdz pat malai. Tad viņš tiem sacīja, tagad smeliet un nesiet mielast pāraugam, un viņi to aiznes. Kad mielast pāraugs bija nobaudījis ūdeni, kas bija tapis par vīnu, viņš nezināja, no kurienes tas ir, bet kalpotāji, kas ūdeni bija smēluši, to zināja, tad mielast pāraugs sauc līgavaini un viņam sacīja. Ik viens cilvēks vispirms liek priekšā labo vīnu, un kad viesi ieskurbuši, tad sliktāko, bet tu esi pataupījis labo vīnu līdz šim. Tā Galilejas Kānā Jēzus sāka darīt zīmes, atklādams savu godību, un viņa mācekļi ticēja viņam. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jāņa evaņģēlija noslēgumā mēs varam lasīt, ka vēl daudzas citas zīmes Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, par kurām šajā grāmatā nav rakstīts. Bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus Dieva dēls, un lai jums, kas ticat, būtu dzīvība viņa vārdā. Laikam jāsaka, ka līdzīgi kā ceļu satiksmē, arī jaunās derības aprakstos zīmes vispirms it kā pievērš uzmanību pašas sev. Tās ir spilgtas, krāsainas, izteiksmīgas. Taču, kā mēs labi zinām, patiesībā to uzdevums ir vienmēr norādīt uz kaut ko viņpus, tām pašām. Zīmēm ir jāpalīdz orientēties. Zīmēm ir jāpalīdz sasniegt galamērķi pēc iespējas drošākā veidā. Tādēļ zīmju uzdevums ir rādīt virzienu, mudināt uz konkrētu rīcību, atgādināt par kādu realitāti, par situāciju, kas varbūt nav gluži, acīm redzam uzreiz un pašsaprotam. Un kā jau tas mēdz notikt, zīmju ignorēšana gan ielu satiksmē, gan arī garīgajā ceļā var beigties pietiekam traģiski. Pirmajā Pētera vēstulē rakstīts par ticības galamērķi. Tur ir sacīts, ka ticības galamērķis ir dvēseļu pestīšana. Vārds dvēsele plašākā nozīmē ir tulkojums arī kā dzīve. Tas nozīmē, ka raugoties uz jaunajā derībā aprakstītajām zīmēm un rūpīgi sekojot norādēm, cilvēkam būtu jānonāk pie savas dzīves atpestīšanas.
Nu, kā jau arī Jāņa evaņģēlī noslēgumā tur bija sacīts, lai jums, kas ticat, būtu dzīvība. No vienas iešaurinātas izpratnes par dzīvi, kā tikai tādas bioloģiskas eksistences noteiktās robežās, ir jānonāk pie daudz plašākas un pilnīgākas izjūtas par dzīvi, kā mūžīgu nebeidzamu procesu kopā ar Dievu. Jo, kā jau arī labi zinām, liecināja apostols Pāvils, viņā, Dievā, mēs dzīvojam un kustamies un esam. Nu, lūk, man liekas, ka pirmā Jēzus darītā zīme kāzās Kānā. Tieši šādu virzienu arī mums rāda un apliecina. Nonākt pie savas dzīves atpestīšanas. Zīmes, kā jau secinājām, nekad nav pašmērķīgas. To uzdevums nav norādīt uz sevi, bet uz kādu plašāku realitāti un situāciju. Tie bieži vien esam mēs, kas dažādu iemeslu dēļ nofokusējamies un strīdamies par pašām zīmēm, aizmirstot, ignorējot, kam tad patiesībā tās vēlas pievērst mūsu uzmanību. Varētu sacīt arī tā, ka svarīgāks par zīmju tehnisko izpildījumu ir sasniegtais rezultāts. Ko tad ieraugot šo zīmi, garīgā ceļa satiksmes dalībnieks pamanīja? Par ko viņš aizdomājās? Kā konkrētā zīme ietekmēja viņa tālāko rīcību? Šajā situācijā, kas mums ir likta šodien pārdomām, man šķiet Jēzus darītās zīmes iespaidu visprecīzāk atklāja mielasta pārauga teiktais. Izskatās pirmo reizi savu pienākumu pildīšanas laikā, viņš piedzīvoja pavisam neparastu situāciju. Tik neparastu, ka juta nepieciešamību ar saviem novērojumiem un iespaidiem padalīties ar pašu līgavainu. Proti, kad mielasta pāraugs bija nobaudījis ūdeni, kas bija tapis par vīnu, tad mielasta pāraugs sauc līgavainu un viņam sacīja. Ik viens cilvēks vispirms liek priekšā labo vīnu, un kad viesi ieskurbuši, tad sliktāko. Bet tu? Tu esi pataupījis labo vīnu līdz šim. Lūk, tas ir mielasta pārauga lielais pārsteigums. Kāpēc viņš bija tik izbrīnīts? Kas īsti šeit notika? Bet galvenais, uz kādām tad pārdomām mūs vedina Jēzus darītā zīme? Un kādā tad veidā tās rādītais virziens mūs patiešām tuvina mūsu dzīves atpestīšanai? Nu, jāsāk laikam ar to, ka jāmēģina izprast, kas slēpjas aiz acīm redzami ierastās un pašsaprotamās prakses svinību viesiem vispirms likt priekšā labo vīnu, bet kad viesi ieskurbuši, tad sliktāko. Kas motivē saimniekus tā rīkoties? Es sacītu droši vien diezgan vienkāršs aprēķins. Vēlme ietaupīt. Nu, iedomāsimies situāciju, gatavojamies viesībām, esam nopirkuši dārgu, labas kvalitātes vīnu, jo gribam taču sevi parādīt pēc iespējas no labākās puses, sevišķi, ja tas ir kāds īpašs notikums, un tāpēc varbūt pat esam mazliet tā kā iztērējušies pāri saviem līdzekļiem, bet tad vienā brīdī aizdomājamies, ka ar esošo daudzumu visticamāk nepietiks. Vajadzētu vēl, bet ir problēma.
Naudas jau tā nav. Ko darīt? Nopirks kaut ko lētāku. Jo ieskurbušie viesi, nu visdrīzāk tāpat nespēs atšķirt to vīnu kvalitāti. Nu, ietaupīsim mazliet. Izskatās, ka Kānas kāzu rīkotājiem iznāca vēl trakāk. Visticamāk, arī viņi iesāka viesus cienāt ar pietiekam labas kvalitātes vīnu, vismaz mielast pāraukšķiet īpaši neiebildi, bet beigās acīm redzami pārrēķinājās. Viņi nenodrošinājās pat ar sliktākas kvalitātes vīnu. Kas to zina? Varbūt cerēja, ka viesu būs mazāk. Varbūt cerēja, ka visi, piedošanu, piedzersies jau ar labo vīnu un vispār varēs ietaupīt riktīgi. Taču jebkurā gadījumā vēlme ietaupīt, mēs redzam, cilvēkam ir raksturīga. Nu, galu galā no tādas cilvēciskās perspektīvas raugoties, mēs dzīvojam ierobežota dzīves ilguma, ierobežotu resursu pasaulē, nu skaidrs, visiem jau nepietiek. Visiem nepietiek. Un tāpēc, ja vien iespējams, kaut kur ir jāpietaupa, kaut kur varbūt jānolaupa, kaut kur jāpacīnās par savu vietu zem saules. Tā mēs funkcionējam. Vēl vairāk, vai tad arī pats Jēzus nemāca būt prātīgiem un visu kārtīgi izrēķināt? Kurš no jums, gribēdams celt torni, vispirms apsēdies neaprēķinās izdevumus vai pietiks līdzekļu darba veikšanai, lai tad, kad viņš pamatus ieliek un nespēj pabeigt, visi, kas to redz, nesāks zoboties, sacīdami, šis cilvēks gan iesāka celt, bet nespēj pabeigt. Tieši tas draudēja notikt ar Kānas kāzu rīkotājiem. Pasākums draudēja izgāzties, jo vēlme sevi parādīt no labākās puses netika sabalansēta ar finansiālām iespējām. Un ik viens varētu pazoboties un aizrādīt, viesus vajadzēja mazāk. Viesus vajadzēja mazāk. Tad vīna pietiktu visiem. Redziet, ar tādu izjūtu, man šķiet, mēs arī šajā pasaulē dzīvojam. Šādas un līdzīgas neveiksmes, ja esam piedzīvojuši, mums no reizes uz reizi atgādina, ka visam tiešām nepietiek, ka ir jārēķina, ir jātaupa, citādi atkal izgāzīsimies, atkal kaut kā pietrūks, atkal kāds jutīsies slikti. Un mēs mācāmies dzīvot taupīgi. Un ne jau tikai uz otrās kārtas dzērienu rēķina. Ar laiku taupība, vai varbūt skopums, pārņem visu mūsu dzīvi, visas mūsu dzīves jomas. Protams, visredzamāk tas izpaužas tur, kur tiek izlietota nauda. Vai tas būtu ēdiens, vai dzēriens, vai drēbes, vai komunālie, vai transports, vai ērtības, vai izklaides, vai atpūta, kur vien iespējams mēs cenšamies ietaupīt. Tāpēc mums patīk atlaides, akcijas, bonusi, izpārdošanas, loterijas, izsoles un tā tālāk un tā joprojām. Un mēs pat nepamanām, ka tā rezultātā iespējams esam iztērējuši pat krietni vairāk nekā bez visa tā. Taču mēs netaupām tikai naudu. Mēs cenšamies taupīt arī savu laiku, enerģiju, nervus, veselību. Vismaz tā mēs gribētu. Taču realitātē mēs kļūstam skopi arī savās attiecībās, savā klātbūtnē, uzmanībā, gādībā. Mēs esam gatavi radīt labu pirmo iespaidu,
Bet jau nākamajā mirklī mēs domājam, kā varētu ietaupīt uz visu to tālāko. Jo dzīvojam ar izjūtu, ka visam jau nepietiek. Ka ir taču jārēķina līdz, ka visticamāk jau nenovērtēs. Un tā dažādās dzīves situācijās un jomās mēs līdzīgi Kānas kāzu rīkotājiem nodrošināmies ar labo vīnu tikai pasākumu pirmajā daļā. Cerībā, ka gan jau kaut kā nebūt ar to visu pietiks. Kā arī šeit, arī šajā reizē, taču kaut kā varēsim ietaupīt. Taču pārmērīgi lielā taupība liecina ne tikai par bailēm, ka pašam varētu nepietikt. Man liekas, ka skopums var norādīt uz vēl fundamentālāku problēmu. Kaut kur dziļi dvēselē iesakņojušos izjūtu, ka es jau nemaz neesmu tā vērts, lai sniegtu sev labāko, kas man ir nepieciešams. Es jau nemaz neesmu tā vērts. Tāpēc es teiktu, ka ja gadījumā taupība un skopība esam pamanījuši kā vienu no sava rakstura iezīmēm un izpausmēm, man ir aizdomas, ka mēs tādi esam ne tikai attiecībā uz citiem, bet arī attiecībā uz sevi, arī attiecībā uz savām vajadzībām. Ja es neesmu tēriņu un izdevumu vērts, tad vēl jo mazāk arī tie visi pārējie. Iztiks viņi bez tā smalkā dzēriena, jo es pats arī varu iztikt. Tad lūk, mielasta pāraugs Kānas kāzās ieraudzīja kaut ko, ko nekad pirms tam nebija redzējis. Īstus, patiesus svētkus. Nevis pirmā mirkļa iespaida radīšanu, nevis muļķīgus centienus kaut kā nebūt tikt līdz svinību beigām, bet viņš ieraudzīja svētkus līdz galam, kur dzīve tiek svinēta, kur par visiem ir padomāts, kur ik viens tiek uzlūkots kā vērtīgs svētku dalībnieks, uz kura rēķina nav jāmēģina ietaupīt, par kuru vajadzībām ir jāpadomā un jāgādā. Neparastākais, labākais kāzu mielasts pārauga dzīvē. Un jaunā derība liecina, ka tas notika Kristus klātbūtnes dēļ. Viņa neparastā rīcība, lai ko viņš tur tehniski izdarīja, Viņa neparastā rīcība kļuva par zīmi, par norādi virzienam, kurā neviens pirms tam nebija uzdrošinājies raudzīties, ka mēs esam vērtīgi cilvēki. Mēs esam Dieva bērni. Mēs esam Dieva mīlēti cilvēki, kuri drīkstam priecāties, kuri drīkstam svinēt savu dzīvi. Ja mēs savas dzīves apzināmies Dieva tūmā, viņa mīlestības ielokā, viņa valstībā, kurš mums var liekt dāvāt sev vai citiem labāko, kas mums ir vajadzīgs? Vai tad dzīve un tās kvalitāte sastāv tikai no smalkiem dzērieniem? Tas nekas, ja to kādreiz pietrūkst. Dzīve var svinēt arī ar ūdeni, un tas negaršo sliktāk par vislabāko vīnu. Vai tad dzīves vērtība un kvalitāte nosaka tikai naudas un mantas daudzums? Tas nekas, ja nevar kaut ko atļauties. Dzīvi var svinēt, sniedzot viens otram savu klātbūtni, savu uzmanību, savu gādību. Tas ir tas, ko Jēzus tajā dienā pasaka. Mēs zinām kādu viņa līdzību, ka debesu valstība, ir līdzīgi tirgotājam, kas meklē labas pērles. Atradis vienu ļoti vērtīgu, viņš iet un pārdod visu, kas tam ir, un iegādājas to.
dzīves atpestīšana notiek tad, kad atskārstam, ka piederam Dievam. Un ka nekas mums šo piederību nevar liekt, nevar to atņemt. Jo nekas, kā Pāvils raksta, mūs nespēj šķirt no Dieva mīlestības, kas ir Kristu Jēzu mūsu kungā. Visas Jēzus darītās zīmes, kāzas Kānā ieskaitot, visas zīmes rāda šajā virzienā. Lai cik mums brīžiem būtu bail, lai cik mums brīžiem kaut kā pietrūktu, mums ir vislielākais iemesls svinēt un priecāties par dzīvi. Kad apjaušam, kad apzināmies savu dievbērnību un lielo vērtību Dieva acīs. Un tad atliek tikai uzdrīkstēties un soli pa solītim doties šajā virzienā. Āmen.